Da dāvkar kaut kādu apli, tipa sēja. Kāda apu? Nu, ielu, ko zīmē? Liela apli vēl. Liela apli? Jā. Jā, sapratu. Tā ir mūsu teikais, bet rums arī jāzīmē. Zīmē, bet tos tam jāskatiem. Tā, viņš nemāks zīmēt, bet labi. Apmēram, tā, ieliec, noliec un labi, uz to roku augšu šeit apmēram. Noliec uz augšu, tīri tur uz augšu. Tā uzzīmē kaklu. Kaklu? Jā, tik normāli. O, būs tā, tad kaklam uzzīmē ielogu, ja tu māk uzzīmēt. Kur tas kakls? Viņš uz augšu, tur apmēram tikai skreis, tur, kad uzzīmē uz kreiso, no labās uz kreiso pusi. Zīmē, vēl. Ai, labi. Tā lēna būs labi. Jā, viņš zīmē. Tā naša zāle. Tā tagad uzzīmē viņam vēdru. Zemā, liet, tagad pirkstu otru līdz klāt. Nu, ko tu dari? Kas tu izdarīji? Šitā roku klāt. No. Šitā. Nē, jau tā. Tas vēdru ir zemā uzzīmē. Paņem tā. Ar to roku panāt uz labo pusi, uz labo, vēl stop. Tagad uzzīmē rokas apmēram kaut kā. Uz normā labo pusē slīp uz leju. Labi, baby! Kas būs tētī bērni? Tā, uz kreiso nedaudz. Tā mīlis leju tagad višķi. Tad tu uzzīmē kais, ko kais. Uzzīmē reperi, o reperi. Ir gatavs. Pogi, reperi cepri uzzīmē. Es nepočeku. Nē? Tev arī zien. Man viņš uzteic tavē, ja man nav palikt manējā. Nē! Šitā. Jā, ātrāki! Krīt! Nekrīt! Tu šprom! Edi, šmukti jēj prom! Nevar pasaldīt, kas ir nelikās kaut ko! Nesmējās! Ej, šmukstai prom! Tā, jūs ejat pasteigāt. Ādi, nevarēš, varēš. Var visu. Nu, vēl nav. Nav. Tu tik nepūl. Number one, see, I don't understand how you're number one.
when it was just a fling before. Now you're the one. See, all I did was blink twice from my homie.